Kaut gan starp Liepāju un Alsungu atsevišķi dzelzceļa posmi pastāvējuši jau iepriekš, līniju uz Alsungu caur Vērgali 750 mm platumā pabeidza 1932. Gadā, izveidojot arī atzarojumu no Kursas uz Pāvilostu. Pasažieru vilcieni Šaursliežu dzelzceļā pārstāja kursēt 1944. Gadā, kad Liepājas Alsungas iecirkni piemēroja platajam Sliežu ceļam. Pa to pasažieru vilcienu satiksme atsākās pēc Otrā pasaules kara, bet tika slēgta 1996. Gadā. Mēs piestāsim trijās stacijās – Vērgalē, Plocē un Pāvilostā. Šis namiņš ir, protams, diezgan bēdīgā stāvoklī, jā. No 19. Gadsimta, jā, pirms tā 1900. Un tur ir iekšā viena dzīvojamā telpa un viena virtuvīķa, jeb ķēķis, jā. Un šajā namiņā mans vectēvs dzīvoja ar savu sievu un divām meitām. Un tad, kad pieteicās trešā meita, tad viņš vienkārši saprata, ka namiņš ir par mazu. Jo, cik es no mammas stāstiem lasu, tad tur kaut kur vēl ir bijusi vieta kaut kādām stellēm, nu, iespējams ne lielajām, bet kādām mazākām. Kad namiņš kļuva par mazu, nu, tad viņš iznomāja šeit šo gabalu, nomāja no sava sievas tēva un izdomāja, ka jāceļ ir mūra namas. Šis nams kļuva par trešo ēku, ko Pāvilostā izmantoja Šaursliežu dzelzceļa stacijas vajadzībām, un šobrīd tā ir vienīgā, kas saglabājusies teju tāda pati kā pirms 100 gadiem, kad privāta mājas divas istabas tika atvēlētas uzgaidāmajai telpai un kasei. Šobrīd namā saimnieko ēkas būvētāja, zvejnieka Kārļa Pāvilsona, mazmazmeita Dina. Tā ir dzimtas bībele, mammas iemargota no 1877. Gada, kur ir ierakstīts nu, mans vectēvs, Kārlis Pāvilsons ar savu sievi, visi bērni, kad dzimuši, un te ir kādi jaunāki ieraksti, nu, un te ir arī tas ieraksts. Nams būvēts 1900. Gadā. Nu, tas ir vienīgais kaut kur dokumentētais apliecinājums, ka tā varētu būt bijis. Ja? To, ka dzimtas vēsture te bijusi cieņā, liecina arī Dinas mammas Mildes rakstītā poēma par savu vectēvu. Viņa no dažādām atmiņām veidojas arī stāstus. Tāds ir arī par šīs ēkas celtniecību. Rudens jau bija pienācis, māja gandrīz pabeigta. Vismaz kādā istabā jau varēja dzīvot, bet ieģeļi gan bija pietrūkuši, jo vienu galu mājai aiztaisīja ciet ar plankām. Tās bija pietiekoši, tā ka varēja izbūvēt vēl istabiņu augšstāvā. Un tā ir taisnība. Apakšējā ķieģeļu daļa ir tāda no sliktas kvalitātes tie ķieģeļi, nu, acīmredzot pietrūka, ja? Un augšai pietrūka vispār. Tā kā tas gals ir viss no mūra, un šis ir pa pusē no koka. Latvijas laikā, acīmredzot, es nezinu, vai kaut kādu finansiālu apsvērumu dēļ vai kā, bija tāda tradīcija, ka viņi nevis būvēja paši savu staciju, bet izmantoja tūmā esošās mājas, iznomājot tajās telpas. Tā pirmā stacija pēc dzelzceļa atklāšanas tad bija kaimiņu mājā 32. Gadā, kad šo līniju atklāja. Bet kāpēc tā stacija no tās mājas tika pārcelt uz mūsējo, to neviens īsti nezina. Pēc mammas tiem pierakstiem un atmiņām es saprotu, ka jā, ka ģimene, pārējā ģimene turpināja pārējās telpas izmantot kā dzīvošanai, bet šeit divas istabiņas bija. Uzgaidāmā telpa un biļešu kasa. Tā pārcelšanās no šīs ēkas uz Dinas namu varētu būt bijis ap 36. Gadu, kad Pāvilostā atvēra jaunu pasta ēku citā vietā. Un šīs ēkas īpašnieks, kas bija Žants Kūdriņš, kas arī bija pasta priekšnieks, viņš šo ēku pārdeva. Tad tas varētu būt tas variants, kad viņi pārvācās uz šo ēku, bet tas ir tikai minējums. Ja kādam būtu interesi, es varētu arī ielaist šajā priekštelpā un pastāstīt, kas te ir bijis vēl bez tā, ka tā ir zvejnieka ģimenes māja. Es domāju, ka mēs esam nu, tik bagāti ar šo vēsturi, ka mēs nemaz tā nedrīkstam to turēt tikai sev, ka mums ir jādalās.
un to mēs arī cenšamies. Jā, gan saglabājot pašu ēku, atjaunojot, nu, kas ir zudis, tas zudis, jā, bet principā cenšamies atjaunot un ar pietāti, jā, pret pagātni. Man gribētos domāt, jā, ka šīs durvis tiešām varētu būt stacijas laika durvis īstās, tāpēc, ka tas stiklojuma iekārtojums diezgan tuvu atbilst tajā fotogrāfijā redzamajām no stacijas durvīm, jā, kur ir trīs tādi vertikāli lodziņi un viens horizontāls. Un šīs tiešām nu, ir restaurētas, tās nav jaunas durvis. Griezti padomu laikā bija paslēpti aiz finiera, cietuši jau no ķirmja. Ķirmīķis te dzīvo un saimnieko, bet kad noņēma nošķos te padomu laikā uzsisto finieru, atklājās šie skaistie griezti un loģiski mēs gribējām viņus saglabāt. Liepājas Alskungas dzelzceļa līnijas vēsture ir diezgan sarežģīta un faktiski ļoti fragmentāra vismaz sākumā, jo mēs te runājam par vairākiem dzelzceļiem. Runa ir par Liepājas Ziemupes dzelzceļu, kas 1913. Gadā tika uzbūvēts akmeņu pievešanai Liepājas ostas būvniecības vajadzībām. Tur bija arī karos, bet tur vēl viens dzelzceļš, bet tu tieši uz Ziemupi bija tirdzniecības ostā. Un tu uzbūvēji privātu uzņēmēji, kas arī šo nodrošināja šo te akmeņu pievešanu, un tur faktiski galvpunkts bija Ziemupē. No sākuma, no Liepājas tā līnija negāja gar jūras krastu, bet līdz Kapsēdē, un tad pagriezās uz Ziemupes pusi. Tālāk, atkal savukārt, no Pāvilos, ja mēs skatāmies uz ziemeļu pusi, bija uzbūvēts Pirmā pasaules kara laikā dzelzceļš uz Alsungu. Vismaz tā rakstīts kartēs, tā rakstīts aprakstos dažādos ar atzarojumu uz Jūrkalni. Nu, tas bija īsti Vācijas okupācijas varas iniciēts projekts, lai vestu mežu kuģos uz Vāciju visdrīzākais, nu un vēl kaut ko, ko tajā apkārtē var dabūt. Daudz jau tur nav, bet mežs tur pie Alsungas pusē bija diezgan labs. Kara laikā bija doma, ka šos abus dzelzceļus varētu savienot jau vienotā sistēmā, bet pēc Pirmā pasaules kara Latvijas Republikas saimnieciskajām vajadzībām arī tika apskatīta šī te iespēja. Nu, un tā kā Alsunga tur bija atzīmēta kā galvpunkts, un faktiski tas vēl nebija Alsunga, tad arī visur sāka figurēt Liepājas Alsungas dzelzceļš. Potenciālais. Visādas komisijas brauc un pētīja un skatījās un secināja, nu, ka tas, kas tur ir sabūvēts un īsti neatbilst tam, kas nu, būtu īsti dzelzceļš, pat šaursliežu dzelzceļš, jo tam tomēr jānodrošina kaut kāds zināms ātrums, kaut kāds zināms kravas transportēšanas spēja un tā tālāk. Un tā rezultātā saima pat bija pieņēmuši atsevišķu likumu, bet 1929. Gadā izkristalizējās, ka nu, ir jābūvē pavisam jaunas dzelzceļš. Nu, tikai līdz Kapsēdē tika izmantos tas gabaliņš, kas bija uzbūvēts, nu, vai pareizi, ko zemes klātne sagatavotā. Nu, un tālāk uz Alsungu jau sanāca caur Floci, caur Vērgalu un Saku. Bija doma jau pa taisno uz Pāvilos aizbraukt, bet nu, tur pa taisno nesanāca. Tur gan Sakas upes platums ar vienu lielāks paliek, un tad tur tiltu būvēt Pāvilos tā būtu neracionāli. Un tad tas dzelzceļš novirzīties, jo tomēr Alsunga sanāk vairāk. Pa labienu mēs no Liepājas puses skatāmies. Tā rezultātā tapa pavisam jaunas dzelzceļš, kur atklāja 1932. Gadā, bet nu, nevarēja apbiežot pāvilosniekus. Nu, kā tad tā dzelzceļš pāvilos tā ir bijis, nu, vismaz Pirmā pasaules kara laikā un pēc tam tur arī bišķiņi, bet nu, tagad nebūs. Pāvilosnieki, kas saka, nav ar plikt kropņemam, nekad nav bijuši un cer arī nebūs. Un pāvilos tā ir 1929. Gadā bija 50 gadu jubileja. Mums bija tādi aktīvi, nu, skolotāji. Skolotājs Šneiders, skolas pāziņas, skolotāja toreiz Ķester Jankūns. Tad man plakas ēkā bija tas pastu priekšnieks Žans Kūdriņš, arī fotogrāfs, kura bildes daudz ir arī, tā stacijas ēka ir viņa fotografēta. Un šie cilvēki taisīja 50 gadu svinības un uzaicināja Gustavu Zemgalu, kas toreiz bija prezidents, visiem zināms, protams. Ka Gustavs Zemgals savu bērnību labu laiku ir pavadījis Pāvilostā. Viņš dzīvoja upesmuižā un gāja Sakas skolā. Un viņš kā novadnieks tika uzaicināts un ieradās prezidenta klātbūtnē, tik teikt svinīgās runas. Un vienā no šīm runām tika tā dikti uzsvērts dzelzceļš, lai pienāktu Pāvilostā tu klāt. No kursas stacijas
uz Pāvilostu uzbūvēs atsevišķu 3 km garu atzarojumu. Pa to brauks tad sākumā gan pāris mēnešus vai varbūt pat kādu gadu sanāk, jā, brauca iekšā tas vilciena sastāvs, kas nāca no Liepājas, bet tas iedomēties, ja jūs braucat uz Alstungu, tā jau tur aptuveni 3 stundas pēc vilciena saraksta, ja? Un tev vēl pusstundu jūs braucat iekšā Pāvilostā turp un apakaļ. Nu, kurš ar tādu neērtību grib sadzīvot? Tāpēc Pāvilostniekiem iedeva savu lokomotīvi un vienu vagonu. Un tā mazā lokomotīvīte no 33. Gada to vienu vagonu vizināja iekšā Pāvilostā turp un apakaļ. Nu, tas lokotraktoriņš izrādījās švaks, un tad viņi nopirka vēl vienu citu, kas bija mazliet spēcīga lokomotīvīte, bet nu, faktiski tie ir dīzeļvilces pirmsākumi Latvijā. Šeit tieši pretī manai mājai, te, kur pļaviņi ir, šeit bija, kā Pāvilostnieks saka, čukuļbūda, jeb nu, tā garāža, jā, tam lokomotīvei, lokotraktoram, jeb čukulītim, kā saka vietējie. Jūs nokļuvāt te taisni te dzīvot uz šeieni? Mēs dzīvām apsēdē un tur kā tur sanāca ievaini, tad mums te iedeva dzīvokli. Jūs arī tā esat kā puika braucis uz šeieni? Jā, līdz šeienai, un tad no šeienas ar kājām uz Ziemupi Olpakciem. Tās kā pārām, vakarā, kad vilciens gāja apakaļ, nepateiks, cik bija tie pulksteņi četriem pāros, nāca Rostiks Malki. Tā saka, kāp un tad brauc Mežaina stacija kādreiz tā tur bija, bet tā vājas, man liekas, ka nav. Tur jums nav ko braukt. Pašbiet vilciens apstājās uz tām sliedēm. Tad te gāja pāri, iekāp un tad brauc. Un te bija cits sliedes, viņš diezgan tālu prom gāja. Te viss jau sen noārdīts ir, bet nu, pašbiet vilciens tur apstājās. Kombikorms, kolko zemē, te brauc pakaļ. Koks te veda 60. Gados. Jūtīgi man tā stāstīja, zin, ka te viņi krāmēja, viņš pēc tās lielās vētras. Te viņi salādēja un te veda uz Liepāju. Žēl, ka tas vilciens nav. Kādreiz brauc biļeti, pirkām vilcienā. Vienīgi te tu varēja iet pagaidīt pa ziemu vai kas. Nu, te bija tā uzgaidījums. Telpiņi bija apsildām, tur ir krāsna riekšāji. Un te nāca pasildīties. Pa vasaru tā tā. Tagad viss aizaugt, dzelzceļš noārdīts. Redz, un te ir bijis arī kaut kāds uzraksts šeit. Tā varētu padomāt, un te izskatās pēc lodziņa. Un kas cits te var būt? Jo te redz arī uzraksts ir bijis redz, šeit. Kaut kāds tur ir bijis. Ir ko atsevišķi elektrība, viss te bija šitie noteikti, cik es te saprotu. Te redz gaismiņas viss. Krāsini, te viss jau te bija apkurināts. Es te redz te iekšā, kad es te braucu, ka neesmu bijis. Atsevišķi skurstens, atsevišķi krāsini ir. Un tur kaut kas tik tā kā tādi zvani, kas jā, tur ir bijis skatos, kaut kas. Ka tie arī pasauli vienu vecumi, tādi viņi tur ir. Tas viss ir vēl no tiem laikiem. Viss no tiem laikiem. No tiem. Redz, viss, redz, viss brūk. Jā. Nu, četri dzīvokļi te bija. Četri dzīvokļi te bija. Tā kā šitas višķis vēl ir, kā viņi celt. Te vēl ir bīstama zona saglabājusies tikai darbiniekiem uzrakst. Tu esi tas spielīts. Nu, tur ir bēnīm, tu esi augšu nērti. Jā. Tur es nekāp augšu. Jo, bet kas tā šitās pastikla? Pusotru milimetru. Tagad ir tāds nekur vairs neviens neliek. Šitā bišķi biezāk pa papīri. Iekšā dzīvokļi jau tādi paši, tik pērlīgi viņi. Un tā ir laikos tādas lika. Ka jā, viss tās te trepes. Pa Velgales sacīja, es zinu, ka 60. Gados te bija vienīgā satiksme ar Liepāju. Nu, Velgalnieki brauc uz Liepāju, bet kāpēc? Tāpēc, ka Vērgali ir ar nu, mālaini ceļi, ja? Un piemēram, tieksim, rudens laikā un arī pavasaros, tad ir tie slapjumi, lietus, tie slapdaņķi, ja? Mēs tā esam pie jūra. Tas klimats mums tāds citāds, no viens puses it kā maiks, bet tad tajā pašā laikā arī ļoti vējains. Ar autobusu nevarēja tos ceļus izbraukt. Un tajos 60. Gados man te bija skolas saimniecīte Ilze Dunkere. Viņa te daudz man sāstīja arī kādreiz par šito te dzelzceļu. Nu, un tad dzelzceļš bija vienīgā saikne ar Liepāju, jo autobusu vispār negāja, un kādi bija tie autobusi. Tur bija vienkārši smagā mašīna, virsū brezenta tāda,
es teikšu, būdu, ja, tā kā tautā saka, nu, tādu braucu, vai ne? Bet viņi nevarēja arī izbraukt pa tiem ceļiem. Nu, un tad nāca kājām te uz staciju, un tad no stacijas braucu uz Liepāju. Plocis dzelzceļa stacijas ēka laikam faktiski ir vispamatīgākā visā šajā dzelzceļa līnijā līdz Alsungai, nu, tikai Kuldīgi, pēc tam, jā, tā ir lielāka par Ploci. Kāpēc tad tā? Kas nu tad ir Plocē īpašs? Nu, Plocē ir īpaša. Plocē ir īpaša joprojām, jo kūdras iegūšana Plocē turpinās, joprojām tur ir dzelzceļš, atšķirībā no šiem te dzelzceļiem, šeit dzelzceļi nav, Plocē dzelzceļš ir. Kūdras purvā un vienīgais Latvijā ar platumu 600 mm. Tāda analoga, nu, vēl Ventspils muzejā ir, jā, bet rūpnieciskā vai nu, industriālā plāksnē mums ir 600 mm dzelzceļa nav, izņemot Ploci. Tieši Plocis kūdras purvs, dzelzceļš vienlaicīgi arī tur parādījās līdz ar stacijas ēku. 1933. Gadā faktiski arī uzsāka kūdras iegūšanu. Tas jau bija tā nopietna krava. Vēl Plocē bija arī izoplašu rūpnīca. Tas viss Plocē tika ražots un, protams, tas pa dzelzceļu arī tika transportēts, tāpēc arī tur tā stacija. Nu, protams, kūdras fabrikā strādā daudz cilvēku. Nu, arī tiem vajag dzelzceļu, lai kaut kur aizbrauktu, atbrauktu. Nu, cik tas sen jūs jau dzīvojat ar Plocis? 23 gadus. Bet jūs esat strādājis arī uz dzelzceļu saistību? Nē, mēs tik atnācām. Kad te palika dzīvokļi brīvi, tad mums piešķīra dzīvē, tā es nē. Un kas te ir vēl no senās stacijas? Jums saglabājas? Nekas vairs tā nav. Viss tur ir izņemts ārā, viss, nu, te dzīvokļi vien, bet tie jau arī briesmīgi apstākļi. Remonti jau vajag jau visās telpās, vajag remonti jau vajag. Man ir silts, piemēram, es nesūdos pa siltumu. Nu, māsa jā, gan ir grūti, viņa jauks, viņa telps ir liels, viena pati, viņa jā. Dangu. Jā, mēs jau teikt, ka ģimenī tā, nu, rādi, nu, man meita, dēls dzīvo, māsa un es. Bet ēka pati jau ir skaista tā stācija. Nu, ir, bet jumtu vajag, tek ūdens vairākās vietās, jā, nu, kam te mēs vien pagājuši gadu uzrakstījām iesniegumu Vitai, mēs visu parakstījām, Vita paņēma to. Viņi teica, nu, pa maz naudu redzi, mēs jau nemaksājām tādas, ne, pa dzīvokļiem, mēs jau lētu maksājām. Un pietrūkst naudiņu. Irmai Grietēnai uz Ziemassvētkiem būšot jau 94. Viņa savulaik Plocis stacijā strādājusi par pārmīnieci un dežuranti. Atmiņas palīdzējuši četināt Irmas kundzes meita Ilga. Viņa atnāca kā pārmīnieci. Ir pagaidi mani jāpadomu. Tu atnāca kā pārmīnieci un pēc tam tev piedāvāja čamans, lai tu mācies par dežuranti. Bet un tu vēl baidies, vai tu noliks eksāmenis, kad tik daudz jāmācās. Tu vēl tā baidījies, to esi kāds mazs bērns un skolā gāja atceros. Jā, ka tu baidījies, ka tas pogas, katra poga bija jāzina, ka krievu valodā bija visi eksāmeni jānoliek tajā laikā. Jā. To es tā atceros. Un tad tu izmācījies, nolika eksāmenis Jelgavā. Jā, eksāmenis Jelgavā lika. Nu, tas jau vienalga, kur lika, jā. Un tad jau te bija liela satiksme. Jā, mēs dzīvojam Plocis stacijā. Jā, es vienlaicīgi dzīvoju arī. Plocis stacijā. Nu, kā tur bija tā dzīvošana? Kā to? Nu, lopi bija, es atceros, ka bija divas gosniņas un teliņš, un es vēl ganīju govis gar stigu, atceros. Un daudz bija darba, lauka darbi, visi ravējamie un darāmie un bietas. Nu, kā jau lauciniekam, kā teici. Pašam savu kartupeļu bija, pašam savus burkānus un viss kaut kas jau bija, zemīti jau bija. Iemācējis mums bērniem strādāt. Reku Plocis stacija. Jā. Tad te vēl ir redzami baļķi kaut kā. Jā, nu tur tās špalas bija, kas izņem ārā tās vecās. Bet te jūs arī esat kaut kur pie stacijas šitā bildīte? Jā, te kā arī šitie dežuranti, tie tur apprecējās arī, man liekas, nezinu. Viņi toreiz bija šitie, nu, komandējumā atsūtīt. Dežuranti šitie arī, tas draugs atbraucis. Jā, un tā viņi apprecējās pēc tam. Un es vēl atceros, ka es atradu vienu maku, pie te iltiņa bija izskritus viena dežurantei maciņš. Un es atradu... Dežurantei? Nē, tā ir, nu, pavadonei. Nu, pavadonei, jā, pavadonei. Vilcienu pavadonei. Es aiznesu mammai mājās, saku, kāds pazaudis maku. Šī acis skrien nobrēkusies, es vēl atceros,
maka pazaudējis. Nu, tad tev meitenei būs lelli jāpērk. Tā meitene atrata maka, visa aldziņas. Nu, tad jau tas aldziņas nebija liels. Jā, vis, jā. Es atceros tādu priecību. Mēs abiem priecībām bija viena lelli. Jā, un... ah, tik pie tās lelles. Jā, jā, tad to lelli, kaučuk lelli, tās bija tās. Es atceros mamma teica, nevarēja kādu gruntīgāku lelli nopirkt, kaučuk lelli tik nopirkt. Un atceries, ko mēs tajā noliktavā, kā mēs lielo tavuku taisījām, tad mēs šķērējām kāposus un mucās. Jā, redz, tur pagrabi nebija tā noliktava, kā teica, noliktava, nu tik daudz nebija, ka tās pretas pat no tā vilciena. Tad mēs nu, katrs bijām aiztaisījuši tādu lauciņu, zinu, un tā dubula dēls, un te starpā viss kūdri sapakāja. Un uz grīdas nobēr to kūdru, un virsū vēl saliks skujas un uzbēr to kūdru. Nesasala kartupeļi nekad. Jā, tā. Es atceros tās mutas ar tiem kāpostiem, ka mums vajadzēja štampāt. To es atceros kā bērs. Un tā gurķu mutas ar gurķiem bija sasālīts uz ziem. Mutas lielā mutas ar kāpostiem mums tās bundules tās lielas, un tā vajadzēja to stampāt, tā es atceros. Daudz bērnu nebija, te vairāk puišļi bija. Man iznāca tā, ka puišļim būtu. Vairāk futeni spēlējām savētā. Un tur bija tā, četri bērs. Vienā pusē divi bērs, tā liels, nu ritīgi vārti. Un otrā pusē. Un tā mēs gaiņājām. Es vēl atceros, ka man vēl uz salidojumu, man čamanas aizmukrēt, saka, tu līdz būs bumbu vārtos. Es teicu, neuzspēsi. Mūsu namiņš ir viens no retajiem, kurš vismaz šajā ielā ir saglabājis reālo ieeju pa ielas durvīm, jo diezgan daudzi kaimiņu mājas jau ir likvidējuši šo ieeju no ielas, iet caur pagalmu, ja, no sētas puses, bet nu, mums tā arī ir vienīgā ieeja. Tas, ka šeit kādreiz tas ēkas gals bija citādāks, to var redzēt pēc kāpnēm, jo liekas diezgan dīvaini, kāpēc bija jābūvē kāpnes, kas pieved pie loga. Te ir tas atminējums, vai ne? Ka durvis bija divreiz platākas un loga šeit nebija. Fasādē vēl ir daudz ko darīt, protams, jā, vēl nav viss salabots, kas jālabo, bet nu slēģi šovasar atjaunojām paši ar mana krusdēla palīdzību, kurš ir koka lietu speciālists, un mēs arī paši iesaistījāmies un slēģis restaurējām šovasar. Vēl ir jārestaurē logi. Šie dakstiņi nav klasiskie tie liektie māla kārniņi, jā. Viņi ir citādāki, tādi plakani, betona dakstiņi. Pelēcīgā krāsā. To, ka šie dakstiņi ir tieši dzelzceļa ēkām raksturīgi, to es uzzināju no Kuldīgas arhitekta Aldu Orniņa, kurš man izskaidroja, kāpēc manai mājai dakstiņi ir kaut kā citādāk nekā vairumam. Un pēc tam mēs tiešām pārliecinājāmies, jā, ka Latvijas dzelzceļa ēkām šur tur vēl ir saglabājušies tieši šie te plakanie betona dakstiņi, kāpēc nomainīja pret šiem te citiem dakstiņiem samērā drīz pēc ēkas uzcelšanas. To atkal mēs nezinām, kāpēc tā, bet nu, te ir redzams fotogrāfi. Senajās fotogrāfijās ir māla dakstiņi, un kaut kādā periodā viņi ir pārtapuši par betona dakstiņiem, un tas jumts ir nomainīts. Tas namiņš izskatās apmēram tāds pats kā pirms 100 gadiem, kad šeit bija dzelzceļa stacija. Cenšamies to saglabāt. Lai izdodas. Paldies! Jā. Nākamajā raidījumā dosimies no Alsungas uz Kuldīgu. Uzzināsim, kāpēc Alsungā ir divas dzelzceļa stacijas, kādas cilvēku atmiņas saistās ar ēdola staciju un kādas pārmaiņas gaidāmas Kuldīgā.